Nu, sveicināta Vivita. Sveiki, Nu, sveiki, ļoti labdien, liels Sarma. prieks, ka tu piekriti, jo es esmu dotā momentā uzsākusi tādu ļoti interesantu lietu, man pašai interesantu. Man ļoti interesē cilvēku viedoklis par darbu internetā un vispār par multilevel mārketingu. Jo es esmu no tiem cilvēkiem, kam patīk strādāt ar cilvēkiem, ja? Un tā nu ir dzīvē salicies, ka dotā momentā strādāju no interneta. Un man ļoti interesē šie jūsu dzīves stāsti, kā jūs līdz tam nonākat, kā tu esi līdz tam nonākusi. Jā, paldies, Sarma, man ļoti tiešām ar prieku atsaucos tavam uzaicinājumam, man patīk tava šī tēma onlainā par dzīvi. Jā, šodien visa dzīve mums pāriet internetā, onlainā, nosaucam viņu kā gribam. Atlicis mums ir tradicionālā dzīve, kur mēs visi esam pieraduši, bet diemžēl pēdējo gadu viss tas, kas ir noticis, apzināti vai neapzināti, par to mēs šodien droši vien nepārspriedīsim, bet ir metis tādu ļoti nopietnu izaicinājumu jebkuram cilvēkam. Arī man tas dzīvē tā bija, varbūt mazliet iepazīstināšu ar sevi pa savu biznesa dzīves gājumu 30 gadu garumā. Es esmu bijis tradicionālais uzņēmējs, man ir bijuši modes preču veikali. Rīgā, Turcijā man ir bijuši, un 4 gadu atpakaļ es šos veikalus aizslēdzu vienu iemeslu pēc. Ne jau tādēļ, ka manas preces bija sliktas, vai es pēkšņi biju zaudējusi savu profesionālismu vai ko, bet mēs sapratām daudz industrijas pārstāvji, ka tirgus mainās. Un tas ir tas, par ko šodien ir ļoti svarīgi saprast, ka ja viena puse, ja mēs skatāmies tradicionālo pusi, mediji, žurnāli, nu viss kliedz bļauj šodien par to, kad ir krīze, bet ja mēs šodien paskatāmies otru pusi, kas ir internetu pasauli, ja, par ko tu šodien runā par online biznesu, tāpat mēs šodien, ja es esmu Jūrmalā Latvijā, tu esi Anglijā, es esmu Anglijā. Un mēs šodien runājam, tā kā mēs sēdētu blakus, ja tā ir jauna šodien pieņemta dzīve, un atgriežoties pie runas par krīzi, krīze ir tad, ja viss apstājās visur. Bet, ja mēs paskatāmies monētas otru pusi, kas ir to, ko tu saki, internets online, tad tā puse visa mirgo, spoža, varbūt, ka tu esi dzirdējis Šveices bankas pēdējā nu, tā atskaita par pagājušo gadu, 5 miljoni cilvēki kļuvuši miljonāri, viena gada laikā, kur uzsāka online biznesu. Jā. Ceru, ka mīļais draugs, kurš tu šodien mums klausies, ka tu esi bijis novērtējis miljoniem, jā, un pieņēmis to lēmumu. Un te ir ļoti nopietns jautājums. Vai tā ir krīze, vai šo momentu var nosaukt kaut kā savādāk? Un es domāju, ka šeit ir lieti runāt par pilnīgi citu jēdzienu. Tā ir ļoti nopietna tirgus pārtauta. Tirgus pārdale biznesā. Un, ja biznesa tiek pārdalīts, tas nozīmē, ka arī jebkurš cilvēks šodien tiks iesaistīts šajā pārdalē. Vieni būs uzņēmēji, vieni būs tādi, kuri, nu, diemžēl zaudēs savus, varbūt, tradicionālos biznesus un raudās, varbūt, dzīvos atmiņās, ja, kad man bija un tas viņš neradīs sev spēku, teiksim tā, nevis negribēs, bet neradīs sev spēku pacelties no ceļiem augšā. Otri būs tie, kas ļoti daudz studēs, jo šis ir tas laiks, ka viena tante teica, otra tante teica, nepalīdzēs, jo tad mums, kā mēs redzam, kas notiek visapkārt, auzās ieiet ļoti daudzi. Ja mums ir vajadzīgas zināšanas tomēr, kas notiek. Vēl viena svarīga lieta ir tā, ka cilvēkiem ir jāsaprot to, ka darbs vai biznesa internetā, ja mēs esam nolēmuši kaut ko ļoti nopietni kardināli mainīt, esam sapratuši studējot šo pašreizējo situāciju, ka nu, tik tā kā, teiksim, ja izdzīvot mēs varam, to tas mums ir skaidrs, Covid laiks mums parādīja, ka cilvēks var
izdzīvot ar minimumu, minimumu, Bet ārā to vien dabūt no gatavu, liekas. mājām. Jā, bet ja cilvēks vēlēsies atkal izkāpt no kaut kādas bedres šodien un atkal justies labi un tomēr izbaudīt to, ko joprojām pasaule mums piedāvā tikai jaunā, jau interneta vidē, un pieņemt šos spēles noteikumus, es viņu sauktu par jaunu spēli. Jā, tad tas viss būs iespējams, bet ir ļoti daudz jāmācās. Tas ir tas, ko es cilvēkiem šodien iesaku no sirds. Studējiet, lūdzu. Mēs nevaram šodien atļauties neviens klausīties. Viena tante teica, es uzticējos, tās ir atrunas. Man tur piemānīja, vai ne, un tā tālāk. Jā, vienīgais, kurš piemāna sevi, tas esat pats. Tas esi tu pats. Ja tev nav bijis konkrēta zināšanas, jā, visu var apgūt. Tādēļ es aizgāju tieši no tradicionālā biznesa. Es jau teicu, kad es 4 gadu apkaimiņu taisīju ciet, man bija skaidrs, ka tirdzniecība ir aizgājusi online. Tā kā mans novirziens bija ļoti tāda ekskluzīva prece, un es viņu nevarēju ļurināt turp, šurp, apakaļ, pa Nu, internu. jā. Viņa bija tāda sensitīva prece, dārga. Man nebija arī vēlēšanās pēc 30 gadiem apgūt jaunu. Teiksim, pilnīgi jaunu kaut kādu preču nišu. Tas nav viegli. Jebkas, ko mēs darām, ir ļoti finansiāli ieguldījumi vajadzīgi, zināšanas ir vajadzīgas, jā, jo, ja mēs saprotam, ka mums jāpāriet pilnīgi jaunā novirzienā, jau jaunā veidā. Un mums ģimenē, mēs pieņēmām tādu lēmumu. Ja nu mēs atsakāmies no tās domas, ka mēs varētu vairāk, jo nu, ka mēs varētu pēc 30 gadiem baudīt dzīvi, nu, būtu labi, tad Covid laiks bija tas, kas parādīja, ka iespējams, ka šī pasaule bija šī savādāk mainīsies, attīstīsies, un ka tas nebūtu varbūt, ka tas prātīgākais moments to darīt. Un bija uzstādījums 2-3 gadu laikā uzbūvēt jaunu, nopietnu biznesu, bet online. Un Pilnīgi jaunā sfērā, ja? jā, nu sfēru mēs varam izvēlēties, izpētīt. Jā. Svarīgi ir izpētīt tirgu, kurā tu strādā, lai tev būtu nu, ļoti tāds progresīvs tirgus, jā, jo tomēr ir svarīgi, ar kādu produktu vai servisu tu Jā, jā, strādā, jā, jā, jā. jo mēs runājam šeit nopelnīt naudu. Nu, lūk, un tā manā dzīvē ienāk, teiksim, tāds jauns uzņēmēja darbības veids, manā dzīvē jauns, ne pasaulē, kā tīkla mārketings. Un tīkla mārketings, un tad es saprotu vienu tādu ļoti fantastisku lietu, ko piedāvā tīkla mārketings. Pirmkārt, kā jau es teicu, man nebija mazākā interese šodien ieguldīt lielas naudas. Aha, nu jā. Un Ja tīkla tu jau to biji mārketings. izbaudījis tradicionālajā, ja tu teici, tev ir specifiska prece, Jā, tātad nu, atvērt tādu biznesu ir vajadzīgs liels ir kapitāls, vai ļoti ne? liels kapitāls, zināšanas, profesionāls. Nu, kā jau visur, kā Nu jebkurā jā. industrijā, vai sports, mūzika, vai Nu biznesa, tieši tā. visur profesionālisms ir vajadzīgs. Un es saprotu, ka tīkla mārketings ir uzņēmēja darbības viens no veidiem. Ja tev var būt SIA, tev var būt akcijas sabiedrība zemes, tu var būt individuālais uzņēmējs, vai tev tiek piedāvāts tīkla mārketinga modelis. Viņš der jebkuram cilvēkam, un tu vari atvērt biznesu. Un
ar ļoti, ļoti minimālu ieguldījumu. Jā, tev pilnīgi piekrītu, pavisam Mēs simt. varam nopirkt gatavu licenci biznesam, kuru Jā. kāds profesionāls ir izveidojis. Protams, mēs izvērtējam kompāniju, kurā mēs vēlamies strādāt, vai tirgu, vai produktu, vai servisu, ko piedāvā. Te jau pašam ir jāpieņem lēmums. Jā, ir jāsaprot, ka mēs nedrīkstam nevienu vainot, jo šis lēmums ir tikai tavs. Atbildība ir tikai tava. No vienas puses, tīkla mārketings der jebkuram cilvēkam. Ja mēs skatāmies to, kā ienākumu gūšam savu avotu. No otras puses, ņemot vērā to, ka tīkla mārketings ir tomēr sava biznesa uzsākšana, Sērma, man ir jautājums atkal no tās puses, vai ir kurš cilvēks šo var vispār būt uzņēmējs? Es tev esmu gribēju piebilst, bet vai man visus vajag? Tu saki, jebkuram tas der, bet ir Jā. jautājums, vai man tieši to vajag? Nē, nē. Varbūt kādam citam vajag tieši to cilvēku, kas tur ir, bet varbūt ne man. Un kas man uzrunā tieši tīklu mārketingā, kad būtībā es izvēlos šos cilvēkus, ar ko kopā strādāt? Jā. Nu, tas jau ir nākošais, teiksim, tāds jautājums par to, kā mēs izvēlam. Man ļoti patīk tīkla mārketinga šodienas modelis, jo tīkla mārketings piekritīs, tev ir ļoti liela pieredze jau tīkla mārketingā. Nu, teiksim, ļoti liela, bet ir, jā, jā. Jā, tu esi izgājis dažādas posmas, un mēs saprotam, ka tīkla mārketings tāds, kā viņš bija 10-20 gadu apkārt, viņš ir pilnīgi savādāks šodien. Ir mainījies, jā. Un kas man ļoti patīk šodien tīkla mārketingā un tādī modelī, kad patiesības sakot, atverot to savu biznesu, tas ir tas, par ko tu tikko teici, vai man ir vajadzīgi visi manā biznesā. Un tīkla mārketings ļauj šo iespēju taisīt kastingu savam jā. Partnerim, vai tu esi cienīgs kopā ar mani strādāt, vai mums saskanēs, jo ja mums nesaskan no pirmā Jā, brīža. Jā, un arī no otras puses, vai es arī skatos, pieņemsim, cik tas cilvēks ir gatavs ieguldīt sevi šinī projektā, un vai man ir vērts tērēt savu laiku priekš viņa, savu enerģiju. Saproti, tur jau ir tā miedarbība, ja? Jo ja tas abas puses saskan, viss ir okay. Bet ja es redzu, ka tur ir, tā kā man kādreiz kolēģis viņas teica, viena dēle piesūkusies man pie muguras, kas kaut kur lemperējās no aizmuguras, kamēr viņi nokrīt, ir jautājums, vai man tādu vajag komandā. Man vajag tādus, kas ir gatavi kaut ko darīt. Es esmu gatavi ieguldīt pretī, bet man vajag arī no otras puses sajust to interesi. Jā, šeit cilvēkiem es domāju, ka ir jāsaprot viena lieta, un es domāju, kādēļ ļoti daudz, teiksim, paši sevi māna. Jo tas jau nenāk vienkārši tāpatās no cilvēkiem. Ja mēs paskatāmies reklāmu, kāda ir internetā par interneta biznesu, par tīklu mārketingu biznesu. Ja tev mīļais draugs ir dators, telefons vai internets, tad tev zvaigznes krīt gultā. Tas viss jau notiek pats no sevis. Es kā, teiksim, tradicionāls uzņēmējs, neredzu, mīļie, atšķirību starp biznesa veidošanu uz zemes, internetā vai tīklu, vai online, vai izmantojot tīklu mārketingu. Jā, viņš varbūt dažādi. Visur ir jāstrādā. Jā, mīļie, tas ir galvenais, visur ir jāstrādā. Es esmu dzirdējis ļoti daudziem cilvēkiem. Es tagad ar investīcijām, man tagad interesē pasīvais ienākums. Jā, tas pasīvais šeit, ir tā kā tāda sērga. Šeit ir jāsaprot viena lieta, ka ir jāiz, lai saņemtu pasīvo ienākumu. Viņš ir jāizveido, un šajā teikumā atslēgas vārds ir jāizveido. Jāizveido. Un ir ļoti daudz jāpastrādā. Ir, protams, arī ļoti dažādas investīciju veidi, investīciju instrumenti, bet tas, kā es cilvēkam bieži esmu uzdevusi jautājumu, saki, lūdzu, tā nopietni pasīvā investīcija.
teiksim, ienākumu gūšana, nu, noteikti būs ar kaut kādiem 100 000. Bet Vismaz. vai tu esi gatavs kaut kur investēt, nu, vai tas būtu viena alga, nu, vai nekustamais īpašums, Vai vai tev arī ir, jā? akcijās, ja, nu, lai tu sajustu pasīvu ienākuma garšu vismaz mēneša garumā, ja, nu, lai tev būtu kaut kāda. Jā. Cilvēks pasmējās, nē, man nav. Bet es te tagad ar $10, es saku, jā, Vai gan un investīcijas. ļoti daudz kompānijas šodien, nu, jautājums ir, vai tur iet vai neiet uzsākt vai neuzsākt šādu uzņēmēju darbību, tas jau no katra ziņā, piedāvā, piemēram, ar $10 sākt. Jā, tiek dot iespēju visiem, bet lai tu izveidot savu pasīvo ienākumu, tev ir jāpastrādā. Jautājums ir. Tik daudz, ka tu vispār nekad nestrādājies, lai tu sapelni. Prātam, neaptverams, iedomājies ar $10. Es pat kādreiz saku, nu, jūs man gribat iestāstīt, ka jūs esat investors, un es strādāju tikai ar $100 soli. Viņš saka, es strādāju ar $100 soli. Es saku, labi, es tev piekrītu, tu strādā ar $100 soli. Bet man ir jautājums, cik tu pats esi tur ieinvestējis, lai tu parādītu rezultātu. Un otrs jautājums man ir, ja tu aiznesīsi šodien uz banku 100 paundus vai 100 eiro pēc gada, cik tev banka iedos atpakaļ? Un ja tu man soli, ka es šodien ar $100 soli ieiešu tavā investīciju projektā un pēc mēneša nopelnīšu 1000, nu, man vairs nav, zini, galīgi rozā brilles, man ir brilles, bet ne tik rozā, saproti. Jā, tas sārma ir tas, par ko mēs runājam, ka cilvēkiem ir šodien vairāk nekā vakar jāstudē. Ir jāstudē internetu vide, tirgus, kurā grib ienākt. Šodien ir ļoti daudz piedāvājumu, ļoti daudz izaicinājumu, gan produktos, gan jā, dažādās protams. industrijās, bet ko es ieteiktu cilvēkiem, jebkurā veidā, kur tu esi gatavs, ja tev sirsnīgi notrīc, jā, tas varētu būt man, ja, jo daudz mums iespaidot, teiksim, ja pareizāk sakot, vienmēr to lēmumu momentāli jau pieņem uz emociju, ja, bet tomēr pieslēgt mazliet arī prātu un izstudēt šo vidi un vai tas tiešām un līdz galam, kas tev būtu jādara, jo ir arī tāda, nu, ja mēs, es saku, mēs jau ar sarmu joprojām runājam par tiem cilvēkiem, kuri interesē, kuriem interesē būt nevis klientiem kādā kompānijā pērkot kādu preci vai pakalpojumu. Kaut ko darīt pašiem. Mēs šeit runājam par to, ka jebkurš cilvēks var izveidot šodien biznesu tīklu mārketingā. Mēs runājam konkrēti tīklu mārketingu. Fantastiska sistēma, lēti uzsākams biznesu. Es teiktu, nu, no biznesa viedokļa, nu, gandrīz neticami lēti. Pavelti, jā, jo tu neticami dabūni lēti. Gatavus instrumentus, jā. Bet tev arī ir vajadzīgas zināšanas, jāuzsit roka, tev ir jāgūst pieredze šajā biznesā, kā jebkurā vietā, kad tu aizēji uz zemes jaunā darbvietā, tad arī boss nosēst pie galvas, noliek tev šitādu kaudzīta grāmatām, saka, mīļā, sarma, izstudē, ja, un tev ir 3 mēneši pārbaudas laiks. Šeit mēs pārbaudām paši sevi. Un ko es esmu sapratusi, uzrunājot cilvēks tieši par tīklu mārketingu, ka viņi saskata tīklu mārketingu kā kaut kādas lamatas. Jā, bet viņi nav ilgi domāju, ka ko var salīdzināt. Un bet viņi tas nav lamats ir spējuši saprast un saredzēt, ka šīs lamatas patiesība sakot nozīmē tikai vienu, tev. Jā, ritīgas iespējas. Ja Pieņem lēmumu, noriskē, un šis risks tev vienkārši atvedīs pie laba ienākuma. Un tas, kurš jā. Šodien neriskē, viņš pazaudēs daudz vairāk nekā tu šodien. Nu, redzi, vienmēr cilvēks, es tā esmu uzskatījis, varbūt es tiešām kļūdos, es esmu vienmēr uzskatījis, ka cilvēkam vienmēr kaut kur tomēr jābūt mazliet iekšā azartam. Tev ir jāsaredz, pirmkārt tas, tev ir jāzina pirmkārt, ko tu vēlies. Ir jautājums, vai viņš vispār zina, ko viņš vēlās. Ir daudz cilvēku, kas nezina, ko viņš vēlās. Tā kā mēs arī ar vienu meiteni runājam, viņa saka, ja tagad tu iedotu 1000 cilvēkiem, nu, miljonu, vai viņš zinātu, kur viņu notērēt? Es pieļauju, ka nē.
Ja? Tā kā tu viņam iedotu, tā viņš viņu arī aizlaistu vējā, to miljonu. Un viņa otrā dienā nebūtu. Ja? Bet ja tu jau ej ar konkrētu mērķi, tu jau sēdi kaut kamā tajā iekšā, ko tu esi noskatījis, ko tu esi izplānojis, uz ko tu ej, ja? Vai tā ir māja, vai tā ir mašīna, varbūt tā ir istaba. Es ar te piemēru istabas, jo man arī tā kā gribās tikt atpakaļ uz Latviju, jāpiemēra istabas. Ja? Nu, tā tad es viņā sēžu intensīvi tajā istabā. Ja? Līdz ar to es jau jūtu, ja, ka man jau viņa ir. Es zinu, ko es gribu. Ja? Un es zinu, cik man vajag pretī šo kapitālu tam, ko es gribu. Un tad vēl paliek tas trešais solis, ir jāpieliek, cik man ir jāieliek sava enerģija, lai es to arī saņemtu. Jā, Ja es eju ar konkrētu mērķi. jau pats galvenais tad ir jautājums, vai tu esi gatavs investēt sevi. Nav jautājums, cik mums ir jāinvestē, lai atvērtu biznesu, bet šeit Nauda, ir jā. galvenais jautājums, vai tu esi gatavs investēt sevi, savu laiku, savu mērķu labā. Nu jā, Es vēl ir tā. pilnīgi piekrītu, ka Jā. daudz cilvēki ir iemācījušies dzīvot. Nu, ļoti tā pieticīgi. Pieticīgi. Un ko es vēlētos novēlēt jebkuram? Nav vērts sēdēt tenī kastē. Tā kaste ir kartona, patiesībā sakot. Un tas vāks jau arī ir kartona. Un nav nemaz pienaglots, vai ne? Jā, un tās nav nesošās sienas. Viņas var droši gāzt ārā un kāpt ārā no tās kastes un celt to vāku nost. Jo tā pasaule ir ļoti plaša, ar ļoti lielām iespējām. Un ja kāds cits kaut kur varēja un guva, nu, ir, nu, guva labus ienākumus un kļuva turīgs, bagāts, tas nozīmē, ka arī tu to vari izdarīt. Tikai jautājums, vai tu gribi tikpat daudz, cik viņš? Nu Un jā, tas vēl ir jau ir tā mūžīgā atruna. Es atceros, tas bija kādreiz sen, kad tā teica cilvēki, bet es vēl joprojām ar to saskaros, kad nu, jūs tur runājat par to lielo naudu, tā lielā nauda ir netīra. Es saku, kas tev ir netīrs? Laba dzīve tev ir netīra. Vai tev ir netīrs tas, ka tu ej veikalā ar bažām paskatīties plauktā, pa cik ir pacēlusies krējumam cena vai maizei? Kas ir netīrs galu galā? nu, tā, Ja? tā ir tā sistēma, kāda diemžēl gadu gadiem, un tas nav bijis tikai dažus desmit, tas ir 50 un vairāk gadi, tas ir tas, kā ir paudzes apzināti mācītas, audzinātas, un nu, vienkārši atkal ir mūsu izglītības līmenis, vai mēs turpinām klausīties ar to, ar ko mūs baro. Vai šodien izmantot visas plašās interneta iespējas, kur mums ir tik daudz materiālu visās iespējamās valodās un studēt dažādas Ne, nu, viedokļus. redzi, Vivi, tad es domāju, ka tu man piekritīsi arī no šī viedokļa. Nu, ja mēs sākām runāt to biznesu par 10 dolāriem vai par 10 eiro, es vienmēr saku tā, ir tā tad cena kaut kam, ir cena un ir vērtība. Ja? Ir kādreiz, varbūt tu vari iedot ļoti labu lietu par it kā mazu cenu ar lielu vērtību. Vai Jā. tu vari nopirkt kaut ko ļoti dārgu, vispār nevērtīgu, ja? Bet Jā. tajā pašā laikā, ja tev nebūs sevi iekšā šīs vērtības, ka tu paņemsi šo te, nu vienalga, vai šo licenci, kā es parasti saku, ja tu ej tīkla mārketingā, tu praktiski pērc frančīzi. Jā, tas tā arī ir. Jā, tu atvēlēji. Iedomājies, cik maksā McDonald's frančīze, Viens nu tā miljons. jā, cik viņa varētu maksāt, kā Viens liekas miljons. cilvēkiem. Jā, a viņam izliekas, o, jā, pareizi, tā taču ir frančīze. Es saku, bet ja es tev piedāvāju frančīzi, pieņemsim pat 1000, ja es tev piedāvāju frančīzi Simts, pa pa 200. 500 vai pa 250, un tu man kliedz, ka tas ir, ko tu man te vispār stāsti, ja, tad ir jautājums, ja es tev došu pa vienu paundu to pašu, vai tu darīsi? Es domāju, ka nē. Nu, te ir atkal tas, ko mēs runājam par cilvēka uztveri, saprašanu, jo mēs joprojām sarunā tevi runājam par biznesa uzsākšanu. Jā. Ja, un cilvēkam ir, ja cilvēks saprot, ka jebkuru biznesu, kaut vai mazu kafijas kioski Nevar uzsākt bez nekā. nevar uzsākt bez jebkā,
tad, ja cilvēks to sapratīs, viņš ieklausīsies. Un pareizi arī tu mazliet iepriekš pieminēji to, ka nu, vai mums ir vajadzīgi visi, un vai mēs varam izglābt visu pasauli, mēs viņus varam iemācīties. Ja tīkla mārketings nav skola, tīkla mārketings nav universitāte, jau mēs nemeklējam sev skolniekus, mēs tomēr meklējam sev biznesa partnerus biznesā, jo tas ir tāpat kā attīstīt uz zemes, ja tīklu kaut kādu, vai tas ir pārtiks veikals tīkls, vai tāpat tas pieminētais McDonald's tīkls, vajadzīgi partneri, cilvēku, kur darbojas, ja tu jau nevari būt visā pasaulē, visos McDonald's veikalu vadītāji. Ja tev ir vajadzīgi nopietni biznesa partners, kurus tu izvērtē klasiskajā. Tu vari uzticēties. Jā, te ir tieši tas pats. Tu vari būt viens pats, jo arī jebkurš tīkla marketing modelis vienmēr piedāvā, vai nu tu esi, nu te principā visiem ir vieta, vai nu tu nāc kā klients, izmanto šī produkta pakalpojuma produktu vai pakalpojumu, vai ne tu darbojies čubinēs pats savā, vai tīkla marketings dod tev iespēju izveidot jau lielu un kas šeit ir ļoti labi globālu biznesu, ja, ja mums nav jāstrādā Jūrmalā vai Rīgā uz brīvības ielas. Bet mēs varam jebkur strādāt. Jā. Mums nav robežu un tas ir visfantastiskākais tas, ko vienkārši ļaujies sev atver sevi, savu dvēseli un prātu saņemt informāciju šodien. Un paskaties tiešām, kas notiek apakaļ. Tu neesi nenolemts, ne tas ir tā, ka tam tā ir jābūt un pāries, nekas nepāries, visi ies tikai uz priekšu. Un jautājums, vai tu cekosi tam vai ne? Viss mainās tik ātri šitai laikmetā, tās tehnoloģijas mainās. Ja pieņemsim, šodien mēs atrodam kaut ko, wow, izliekās, ka tas ir vienīgais tirgu. Tāpēc diviem mēnešiem jau ir 20 tādi piedāvājumi, saproti? Un milzīgs tēmas ir internetā. Jā, tas tēmas ir vienkārši, mēs dzīvojam citā tempā. Ja kādreiz es teicu, ka es nevaru sagaidīt savu nākošo jauno gadu, es nevaru sagaidīt savu dzimšanas dienu, tad tagad man ir tāda sajūta, vakar bija Ziemassvētki, un mēs, rītā jau ir atkal Ziemassvētki. Trīsreiz gadā, vai ne? Trīsreiz gadā. Nu, tā kā, nu, pieņemsim, mēs ar tevi iepazināmies pavisam nesen. Mēs iepazināmies Berlīnē, jā? Jā. Bet tu pareiķini, cik ir laiks aizskrējis jau? Nu, jā, pusgads. Mācis. Tā kā, jā. Labi, man īstenībā bija ļoti interesanti ar tevim parunāties. Jau no pirmās dienas, es nezinu, kaut kā tu man tā iekritā acīs, kā ļoti tāds pozitīvs cilvēks, erudīts, jā. Jo, saproti, mēs jau jūtam laikam enerģijas mazliet, tomēr nostrādā tās enerģijas bieži, ka tie ir cilvēki, ar kuriem tevi ļoti labi komunicēt, un ir cilvēki, ar kuriem tu kādreiz aizie garām, tu pats viņu nepamani, vai ne? Tā kā, jā, bija ļoti liels prieks, un paldies, kad atnāci parunāties, es domāju, ka daudziem cilvēkiem tas būs tā kā kulaks uz acis, ja, jā, un tiešām bija interesanti piedalīties tavā tēmā online par dzīvi. Nu jā, ļoti jauki. Tā kā seko man līdzi, jā. Būs noteikti daudz interesantas tikšanās. Nu jā, un varbūt atkal tiksimies Vācijā. Kas jā, to noteikti, zin? Noteikti. Jā, paldies tev liels, un tad uz tikšanos atkal. Un uz tikšanos, jā, pagaidām tā.